TV mediju pārstāvi, pateicams par lielo klātbūtni mūsu preses konferencē. Šodien par paveikto veselības aprūpe un plānotiem darbiem vēl šajā gadā mums plašāk pastāstīs veselības ministrs Ilze Viņķele, farmācijas departamenta direktora Ines Kaupere, valsts sektāra vietnieks veselības politikas jautājumus Līga Šērna, kā arī Rīgas valsts un Klīniskās universitātes valdes priekšsēdētājs Imants Paiglītis. Mārtas ministrs kundze. Jā, labrīt. Man prieks būt šodien šeit kopā ar komandu. Mēs ļoti apzināti izlēmām laust to tradicionālo ministra gada vai cik nu 100 dienu atskaiti, kad priekšā sēž viens ministrs un stāsta, ko tik visu viņš nav paveicis vai ir paveicis. Ministrs vai ministra viens nav karotājs, nav cīnītājs un tiešām esmu lepna par to, ka man ir iespēja strādāt ar brīnišķīgu motivētu komandu. Pirmais gads ir ļoti specifisks ministra darba gaitā, proti vismaz pusi laika ir brīdis, kad apzina situāciju, sakopi galus, turpina uzsākt to veids tādu revīziju, bet pēc gada pilnīgi noteikti vairs lūkoties atpakaļ un teikt, ka kaut kas, kas nav sanācis, nav vairs mana atbildība, bet ir priekšgājēji, gads vairs šādu privilēģiju nesniedz. Līdz ar to vēlos uzsvērt vairākas lietas, ko patiešām uzskatu jau par mūsu kopēju veikumu, kas ir bijusi labi uzsāktu darbu vai jaunu iniciatīvu rezultāts. Kā būtiskāko vēlos minēt divu grozu sistēmas atcelšanu, apturēšanu, kas mūsu iedzīvotājiem faktiski dod iespēju pieejai, lai arī nepilnībā finansētāji, bet visaptverošajai veselības aprūpes sistēmai tādai, kādu to iesaka veidot attīstītām demokrātiskām valstīm gan Pasaules veselības organizācijas eksperti, gan OECD eksperti, gan arī galvenais mūsu paši eksperti. Tātad šī rezultātā mēs 19. Gadā nepiedzīvojam pacientu šķirošanu pēc viņu nodokļu maksāšanas statusa, vēlos uzsvērt pat nevis nodokļu nomaksas, bet nodokļu maksātāja statusa, un mēs nepiedzīvojam situāciju, kad ārstam bija jākļūst piespiedu kārtā par nodokļu inspektoru. Mēs bijām gatavi iet šīs apdrošināšanas sistēmas kārtošanā lielākiem soļiem. Diemžēl mūsu tempam līdzi neturēja kolēģi koalīcijā un premjers. Protams, mēs ļoti labprāt būtu pabeiguši šīs sistēmas kārtošana ar to, ka visi solidāri, līdzvērtīgi piedalās veselības apdrošināšanas finansēšanā ar vienu iezīmētu sociālās apdrošināšanas iemaksu, lai tas būtu mikrouzņēmumā strādājošais vai autora atlīdzības saņemošais. Bet mēs neesam par šo apturami un vēlos informēt, ka pagājušo nedēļu šie veselības aprūpes finansēšanas likuma labojumi ir izsludināti sabiedriskajai apspriešanai un mēs vairs nekavēsimies un nepaļausimies uz apsolījumiem visu kārtot kopā nodokļu revīzijas laikā. Mēs iesim un darīsim savu darbu tādā ātrumā, kādā mēs uzskatām to par nepieciešamu. Otrs ļoti būtisks, vēlētos pat lietot vārdu vēsturisks lēmums ir tas, ka kopš šī gada 1. Aprīļa Latvijā mēs pārējām uz tādu pati sistēmu, kā to dara vairums absolūtais Eiropas Savienības valstu un ne tikai, bet arī attīstītās valstis pasaulē. Proti, mēs savam medikamentu izrakstīšanā turpmāk lietosim tikai aktīvās vielas ierakstu un aptiekām būs pienākums
kompensējamo medikamentu sarakstā pacientiem izsniegt lētāko medikamentu. Pēc mūsu aplēsēm tas ļaus ietaupīt gan pacientiem līdzmaksājumos, aplēses ir līdz 20 miljoniem eiro, pacientiem būs mazāk jāmaksā no savas kabatas par kompensējumiem medikamentiem, un tas radīs pēc mūsu prognozēm arī pietiekami būtisku spiedienu uz ražotājiem mazināt cenas. Līdz ar to no 1. aprīļa tie nav nekādi joki, mēs ejam beidzot uz aktīvās vielas lietošanu obligātu un plašu un lētākām zālēm. Kā trešo būtisko vēlos uzsvērt psihiskās aprūpes uzlabošanas plānu. Ļoti konkrēti 2 gadu rīcības ar pretī paredzētu finansējumu, lai nepietiekamu, ar jau šobrīd plašāku medikamentu klāstu pacientiem ar psihiskas dabas saslimšanām un galvenais ar jaunu pieeju pakalpojumu sniegšanā multidisciplinārām komandām, kur psihiatrs ar pacientu strādā kopā arī ar mākslas terapeitu, ergoterapeitu, psihologu, kad tas ir nepieciešams, un arī pārskatīt apmaksas kārtība psihiatriem par šo pakalpojumu. Tad, iespējams, subjektīva sajūta, ka pagājušais gads sabiedriski un politiskajā dzīvē ir lielā mērā pagājis veselības zīmē, tas uzsvars un izpratnes veidošana par nepieciešamo finansējumu tieši kopā ar nozari strādājot ir būtiski augusi. Un tas, manuprāt, ir labs priekšnosacījums mazāk dramatiskām cīņām par budžetu nākamā gadā un pietiekamākām finansējumam. Un vēl būtiska lieta, ko mēs darām, bet tas ir tāda higiēnas lieta, proti nemitīga sistēmas auditēšana, bet nevis tāda tā kā iegribu diktēta, bet kā tas mēdz, kā tam ir jābūt sistēmā, kas attīstās, proti mēs vērtējam paveikto, minēšu piemēram mamogrāfijas auditu, identificējam tās vietas, kas ir pilnveidojamas, piedāvājam ļoti konkrētu labošanas plānu, ieviešam to, novērtējam, un tā tieši šī attīstība arī notiek. Tas pats šobrīd notiek arī ar Veselības ministrijas pārraudzībā esošajām lielajām universitāšu slimnīcām, par to tad arī Imants Pēglīts pastāstīs vairāk, un šī gada lielais izaicinājums, ko mēs sākām pagājuši, kad ir vērienīga līdz šim tādā apmērā nenotikusi slimnīcu vērtēšana, proti ar vislielāko rūpību, bet objektīvi un bezkaislīgi tiek novērtēta katra Latvijas slimnīca, kā rezultātā acīm redzot mēs pārskatīsim to pakalpojumu apjomu, kas slimnīcās ir šobrīd pieejams, koncentrējot sarežģītākus pakalpojumus Rīgā vai lielajās reģionu slimnīcās un mazākās slimnīcās nodrošinot kvalitatīvu primāro sekundāro aprūpi un aprūpes pakalpojumus, kas gan ir draudzīgāk pacientam, gan drošāk, gan arī ļauj optimālāk izmantot resursus. Mums ir nākam šogad tātad vairāki lieli darbības bloki, es minētu ārstniecības, kas kārto pakalpojumu struktūru, ievieš kvalitātes sistēmu, farmācijas paka, kā mēs saucam, ar pietiekami būtiskām, varētu pat teikt, revolucionārām izmaiņām farmācijas tirgus kārtošanā labākai konkurencei un pieejamākiem medikamentiem un mūsu kapitāla sabiedrību pārvaldību, bet par to tad es lūgtu kolēģus iezīmēt šos darbus un plānus detalizētāk. Paldies, ministrs kundze, ja vairāk to farmācijas paku lūksim pastāstīt farmācijas departamenta direktorē Inesa Kaupers kundze.
tātad par zāļu pieejamību. Zāles ir ļoti būtisks elements pacientiem veselības aprūpes nodrošināšanā. Kā mēs zinām, zāles ir ļoti nepieciešamas dažām slimībām, dzīvības funkciju nodrošināšanai, uzturēšanai. Dažām ir taisni dzīvības glābšanai, dažām ir veselības stāvokļa uzlabošanai un arī invaliditātes mazināšanai. Un ja mēs skatām galvenos punktus, kas ir nepieciešami tātad, lai zāļu pieejamību tiktu nodrošināta, tā būtu minima finansiālā pieejamība, kad pacients vai valsts var atļauties šīs te zāles un pacientam tās ir pieejamas tīri finansiālajā ziņā. Un otrē ļoti svarīga lieta – zāļu fiziskā pieejamība, ja esība tirgū, esība aptiekās, esība slimnīcās. Tātad tie ir būtiskākie aspekti, kas ir jāņem vērā pie zāļu pieejamības. Līdz ar to, ja mēs skatām, tās ir ne tikai zāles un zāļu cenas, tā ir zāļu aprite, tā ir zāļu piegāde no lieltirgotavām, tā ir zāļu piegāde aptiekās, tā ir izsniegšana pacientiem, tā ir farmaceitiskā aprūpe. Līdz ar to visas lietas, ko mēs esam skatījuši iepriekšējos gados un arī 2019. Gadā un turpinām šogad, ir savā starpā saistītas un tas ietekmē ne tikai zāļu cenu, bet visu, kā lai saka, farmaceitisko plejādi un iesaistīto pušu darbību kopumā. Tātad 2019. Gads, kā jau ministri minēja un iezīmēja, ir notikušas vairākas lietas. Viena no tām ir 2019. Gada 9. Februāra pacientiem tiek nodoti pārbaudīti un droši medikamenti, kuriem iespējams izsekot visas legālās izplatības ķēdes laikā no rūpnīcas līdz pacientam. Tātad zāļu drošība ir palielināta, maksimāli izslēdzot šo te viltojumu iespējamību, kas nozīmē to, ka ražotājiem jāmarķē recepšu zāļu iepakojumus ar unikālu kodu, un pirms zāļu nodošanas pacientiem aptiekas, ārstniecības iestādes un arī izņēmuma gadījumā vairumtirgotāji veic šo iepakojumu pārbaudi, jeb verificēšanu, lai pārliecinātos, ka zāles ir drošas un mūsu tirgumu paredzētas. 2019. Gadā finansiālās pieejamības uzlabošanai no aprīļa, tātad 19. Gada 1. Aprīļa paplašināta zāļu kompensācijas iespējas pacientiem ar psihiskiem un uzvedību traucējumiem, ko minēja ministre. Tātad ir paplašināts diagnožu klāsts, kam tiek nodrošināta zāļu kompensācija, tādējādi iekļaujot kompensācijas sistēmā jaunas diagnozes, ar 75% un 100% kompensāciju un arī palielināts kompensācijas apmērs vairākām zāļu kompensācijas sistēmām iekļautām diagnozēm, kas līdz šim tika piemēram apmaksātas 50% apmērā. Tātad atsevišķos gadījumos procentuāli ir palielināts līdz 100% un tām diagnozēm, kam bija 50%, tām šobrīd ir 75% kompensācija. Tādējādi gan personām ar šīm te slimībām, gan arī viņu ģimenes locekļiem, piemēram, smaga garīgas atpalicības gadījumā, ir labāka tieši šī te zāļu finansiālā pieejamība. Zāļu finansiālās pieejamības uzlabošanai tātad 2019. Gada 16. Jūlijā valdība apstiprina kārtību, ka no 2020. Gada 1. Aprīļa ārsts kompensējumu ar zāļu receptēs rakstīs zāļu aktīvās vielas starptautisko nepatentēto nosaukumu un aptiekā pacientam izsniegs atbilstošu starptautiskā nepatentētā nosaukuma zāles ar zemāko cenu. Taču ārsts ierakstot pamatojumu pacienta medicīniskajā kartē kompensējumu ar zāļu receptē varēs norādīt arī konkrēta medikamenta nosaukumu, ja tam būs medicīnisks pamatojums. No 2019. Gada 16. Jūlijā valdības apstiprinātās kārtības mērķis, ko es iepriekš minēju, tātad ir mazināt pacienta līdzmaksājumu par zāļu iegādi, mazināt zāļu cenu, veicinot konkurenci, stiprināt pacientu līdzestību ārstēšanas procesā, mazināt sociālo nevienlīdzību zāļu pieejamībā un veicināt izpratni par racionālu zāļu lietošanu, tātad atkal pasākumu zāļu finansiālās pieejamības uzlabošanai. 2019. Gada 16. Jūlijā valdība arī apstiprina kārtību, lai turpinātu samazināt zāļu cenas. Tātad no 2020. Gada 1. Aprīļa, lai zāles iekļautu kompensācijas sistēmā, to cena nedrīkst būt augstāka par šo zāļu cenu otro zemāko, salīdzinot ar cenām
Čehijā, Dānijā, Polijā, Rumānijā, Slovākijā un Ungārijā. Tātad mums kādreiz bija trešā zemākā. Mēs ejam uz priekšu un plus vēl visām, tā kā lai saka, valstu grozam esam pievienojuši Poliju. Un no 2020. Gada 1. Aprīļa pieļaujama 100% cenu atšķirības starp līdzvērtīgas terapeitiskās efektivitātes zāļu cenām. 2019. Gadā zāļu finansiālās pieejamības uzlabošanai 19. Gada 10. Decembrī valdība apstiprina kārtību, ka no 2020. Gada 1. Janvāra ārstniecības iestāžu izrakstos arī jālieto zāļu aktīvās vielas starptautiskais nepatentētais nosaukums. Tātad kompensācijas sistēmas ietvaros ārstu izrakstos no slimnīcām ir jālieto zāļu aktīvās vielas nosaukums. Bet arī šeit ārstniecības iestāžu izrakstos varēs norādīt arī konkrēta medikamenta nosaukumu, ja būs medicīniska rakstura pamatojums, ko ārsts varēs arī ierakstīt pacientā medicīniskajā kartē vai izrakstā. Tātad apkopojot visu iepriekš minēto, tātad līdz 2020. Gada 1. Februārim ražotājiem jāiesniedz cenas samazinājums, tātad lai no 1. Aprīļa atbilstu šim 100%-ajam cenu atšķirību koridoram. Mēs zinām arī to, ka pacientiem varēs izsniegt tātad zāles, atbilstošas aktīvo vielu saturošas zāles, kas ir izrakstītas receptē ar zemāko cenu, tātad pieļaujama zāļu cenu konkurence, un šīs te cenas ražotājiem Nacionālajā veselības dienestā jāsniedz līdz 1. Februārim. Tātad, ko es gribētu teikt, apkopojot situāciju, jau šobrīd 2019. Gadā no 1. Oktobra 53 medikamenti ir samazinājuši taisni šī te koridora atšķirību un 100% atšķirības pieļaujamās veicināšanai 53 medikamenti samazinājuši cenu. Tātad, ja pirms gada 2018. Gadā 1. Septembrī tie bija 20%, 19. Gadā vēl 20%, tātad kopumā tie jau ir 40% medikamentiem, varbūt dārgākajiem līdzvērtīgas efektivitātes grupā, kas ir samazinājuši šo te cenu. Tātad cenu samazinājums varētu skart 250-300 tūkstošus pacientu. 2020. Gads zāļu finansiālās pieejamības uzlabošanai iezīmējas ar šādiem pasākumiem. Tātad veselības ministrija turpina 2019. Gadā uzsākto darbu pie zāļu piecinojuma pārskatīšanas. Galvenie principi būtu nepaaugstināt zāļu cenas vai pat pazemināt tās, noteikt piecinojumu griestu uz dārgām zālēm, apmēram ir 100 eiro lieltirgota un aptieku piecinojumiem nekompensējumām zālēm un lieltirgotavu piecinojumiem kompensējumām zālēm. Nodrošinātu plašāku aptieku neatkarību, lai neradītu papildus ietekmi uz budžetu, tas ir svarīgi, un saglabātu kompensējumo zāļu sarakstā iekļautu zāļu cenu veidošanas mehānismu, arī iegādājoties zāles ārpus kompensācijas sistēmas. Un kas ir mūsuprāt ļoti svarīgi, nevājināt farmaceitisko aprūpi, un nevājināt aptieku rentabilitāti mazāk apdzīvotās vietās. 2019. 2020. Gads zāļu fiziskās pieejamības uzlabošanai. Tātad 19. Gada 5. Decembrī valsts sekretāru sanāksmē izsludināti grozījumi ministru kabineta noteikumos, lai uzlabotu zāļu fizisko pieejamību pacientiem un veicinātu caurskatāmību zāļu tirgū. Tātad ar mērķi pārraudzīt zāļu krājumus valstī, konstatēt un novērst zāļu nepiemības riskus, noteikt pienākumus lieltirgotavām zāļu aprites uzskaiti veikt teikā elektroniskā formā, noteiktu pienākumu aptiekām zāļu pasūtīšanu veikt tikai elektroniski, kontrolējot zāļu izvešanas procesu uz citām valstīm, Latvieglotu tajā pat laikā arī nereģistrētu zāļu izplatīšanu gadījumos, kad atbilstoši reģistrētu zāļu nav vai tās nav pieejamas. Un arī mazināt zāļu mākslīgās nepiemības situāciju, varbūt mazliet paskaidrošu par šo te mākslīgo nepiemību. Tātad diezgan bieži ir konstatēti gadījumi, kad zāles reāli zāļu tirgū ir,
bet vai nu kāda no aptiekām nav pasūtījusi konkrētā zāļu lieltirgotavā, vai nu arī kāda lieltirgotava nav īsti devusi, jo, piemēram, dodot priekšroku sava tīkla aptiekām. Tātad, lai padarītu šo te procesu caurskatāmu, lai nodrošinātu to, ka nevis pacients seko zālēm, bet zāles seko pacientam, ir arī paredzēti šo te grozījumu ministru kabineta noteikumos, kas ir izsludināti valsts sekretāra sanāksmē, un šobrīd notiek starp ministriju saskaņošanu. 2020. Gadā zāļu fiziskās pieejamības uzlabošanā un arī farmaceitiskās aprūpes uzlabošanā esam iezīmējuši arī darbu un turpinām pie aptieku izvietojuma kritēriju pārskatīšanas, lai mazinātu aptieku koncentrēšanos vairāk apdzīvotās vietās, veicinātu vienmērīgāku racionālāku izvietojumu, nepieļautu tirgus dalībnieku turpmākas manipulatīvas darbības saistībā ar atvēršanu un pārvietošanu, un veicinātu aptieku attīstību mazāk apdzīvotās vietās. 2020. Gadā tātad farmaceitiskās aprūpes uzlabošanai turpināsim arī darbu pie farmaceitiskās darbības licencēšanas, pārskatīšanas un arī jaunu noteikumu izstrādes šajā kontekstā tātad aptieku licencēšanas prasību vienkāršošanai un administratīvā sloga mazināšanai komersantiem, tātad precizējot arī iesniedzamos dokumentus, mainītu vietas apstiprināšanas principu aptiekām atveroties un noteiktu arī stingrākus licencēšanas anulēšanas kritērijus aptieku darbā. Turpināsim darbu pie jaunu aptieku darbības noteikumu izstrādes, kas jau tika iesākts arī jau 2018. Gada otrajā pusē, tātad lai precizētu farmaceitiskās aprūpes zāļu labas izgatavošanas prasas, prasības aptiekās un paplašināt aptiekās sniegto pakalpojumu klāstu. Un vēl esam paredzējuši arī grozījumus farmācijas likumā, tātad vērtēt šos te grozījumus konceptuālos priekšlikumu sagatavošanu grozījumiem. Un viena no būtiskākajām lietām es gribētu atzīmēt, kas ir farmācijas likuma, tātad joma farmaceita profesionālās neatkarības stiprināšana, kas mūsuprāt ir ļoti būtisks, aptiekās sniedžot šo te farmaceitisko aprūpi, lai farmaceits netiktu ietekmēts ne no vienām varām, ne no vieniem īpašniekiem, lai uz farmaceita ieteikumu varētu paļauties un lai farmaceita darbs būtu godprātīgs. Paldies! Paldies, Kaupers kundzē. Tālāk par būtiskākiem darbiem arī šogad iepazīstinās valsts sekretāra vietnieks Eslīte Fokas jautājumos līgums. Labdien visiem! Man prezentācijas nav, bet es mēģināšu īsi ieskicēt paveikto un darāmo par trīs tādiem lieliem jautājumu blokiem – veselības veicināšanu, veselības aprūpi un cilvēku resursi. Daudz ir pagājušajā gadā padarīts fizisko aktivitāšu un uzturu veicināšanas jomā. Noteikti ir jāatzīmē viena no tādām skaļākajām kampaņām kustinācija, par ko ir saņemti ļoti daudz pozitīvi viedokļu atsauksmes. Turpināsim arī darbu šogad pie kampaņu veikšanas. Turpināsim iesāktās aktivitātes attiecībā par veselīgu uzturu paradumiem, turpinot diskusiju ar pārtikas ražotājiem par pārtikas sastāva uzlabošanu. Ne mazāk svarīga joma ir atkarība mazināšana, un noteikti ir jāmina alkohola ierobežošanas plāna projekts, kas tika izstrādāts un šobrīd atrodas saskaņošanas procesā, lai to tālāk varētu virzīt uz ministru kabineta apstiprināšanai. Attiecībā uz atkarību mazināšanu noteikti ir jāmin arī kampaņa, kas tika veikta Eiropas Savienības fonda ietveros, spēks pateikt nē, motivējot cilvēkus atteikties no atkarību izraisošām vielām. Tāpat ir veikti ļoti daudz pasākumu infekcijas slimību ierobežošanā, lai mazinātu slogu ārstiem esam uzlabojuši vakcinācijas kārtību bērniem līdz 2 gadu vecumam un topošajām māmiņām ir pieejama pretgripas vakcīna,
šī vakcīna ir iekļauta vakcinācijas kalendārā. Tāpat ir ieviesta arī otrā pota pret vējbukām bērniem no 7 gadu vecuma. Tāpat pagājušajā gadā mēs apstiprinājām antimikrobās rezistences ierobežošanas plānu. Plāns ir tiešām ļoti būtisks, jo ir sabiedrībā jāveicina izpratne par antibiotiku lietošanu, lai tās mēs nelietotu par daudz. Tāpat arī mēs ļoti daudz izdarījām HIV inficēto slimnieku veselības aprūpes uzlabošanā. Tika ieviesti jauni pakalpojumi HIV ar HIV inficētiem pacientiem un ir uzsācis darba jaunais HIV inficēto personu reģistrs. Attiecībā par veselības aprūpi veselības ministrijas galvenais uzdevums nodrošināt, lai veselības aprūpes pakalpojumi būtu pieejami, kvalitatīvi un pacientiem droši. Kā jau ministri arī minēja, lai to nodrošinātu, nozarē tika veikti vairāki auditi, gan par mamogrāfijas pakāpojumiem, gan arī par insulta aprūpi. Un runājot par mamogrāfijas auditu, šogad mēs arī plānojam ieviest auditām konstatētos trūkums sistēmā, tā kā uzlabot šo pieejamību, lai sievietes varētu saņemt atgriezinisko saiti pēc šī pakāpojuma veikšanas, lai sievietē būtu informācija par nepieciešamajiem turpmākajiem izmeklējumiem vai arī turpmāko rīcību. Tāpat mēs noteikti plānojam pārstrādāt vai uzlabot šīs uzaicinājuma vēstules, ko saņem sievietes. Un šogad mēs noteikti arī turpināsim auditēt sistēmu. Mēs plānojam auditēt tā saucamo zaļo koridoru onkoloģijā, kā arī veikt auditu invazīvās kardioloģijas jomā. Daudz ir runāts par slimnīcu līmeņiem, ministri arī nedaudz pieskārās, tā kā šī gada laikā ar padotības iestādēm mēs turpināsim vērtēt šos slimnīcu līmeņus un gada beigās būs zināms tā kā rezultāts, kam tad mēs atstājam kādus pakalpojumus. Tāpat psihiskās veselības uzlabošanas jomā mēs darīsim visu, lai ieviestu šo apstiprināto plānu, lai psihiatra pieejamība būtu nodrošināta visos reģionos un lai pacients saņemtu kvalitatīvu aprūpi. Un psihiskās veselības veicināšanas jomā mēs šogad plānojam kampaņu par ņirgāšanās mazināšanu skolās. Jāatzīmē, ka ministrija ir veikusi arī izmaiņas atsevišķās psihoneiroloģiskās slimnīcas pārvaldībā, lai risinātu grūtības piesaistīt speciālistus atsevišķās slimnīcās, kas atrodas tālu no Rīgas. Attiecībā par primāro veselības aprūpi ir noteikti jāmin Eiropas Savienības struktūra fondu atbalstītie projekti, kur ģimenes ārsta prakses var pieteikties uz atbalstu. Ar šo struktūra fondu atbalstu mēs plānojam atbalstīt vismaz 535 ģimenes ārsta prakses, kur tieši šie līdzekļi tiks ieguldīti šo prakšu infrastruktūras attīstībā, lai šis pakalpojums iedzīvotājiem būtu kvalitatīvāks un pieejamāks. Ne tikai starptautiskos formos, bet arī Latvijā mēs arvien biežāk runājam par integrēto veselības aprūpi, ar galvenu akcentu liekot uz ilgtermiņā veselības aprūpes attīstīšanu pacientiem ar hroniskām slimībām, kas sevi ietver gan pašvaldību lomas definēšanu, gan veselības aprūpes pakalpojumu nodrošināšanu, gan arī starp institūcijas sadarbību.
Un runājot par integrēto veselības aprūpi, noteikti ir jāmin paliatīvā aprūpe, kas ir viena no būtiskākajām šīs te aprūpes sastāvdaļām. Un Veselības ministrijas sadarbībā ar Nacionālo veselības dienestu labklājības ministrija ir izstrādājusi informatīvus bukletus ceļvežus par paliatīvās aprūpes pakalpojumu saņemšanu pieaugušajiem, kā arī bērniem un viņu ģimenēm. Un ceļvedi ir iekļauta informācija ne tikai, kur saņemt veselības aprūpes pakalpojumus, bet arī sociālās aprūpes pakalpojumus, piemēram, kā nokārtot apliecinājumu invaliditātes saņemšanai, kā var saņemt aprūpētāju pakalpojumus un citi. Mēs noteikti turpināsim darbu pie paliatīvās aprūpes sakārtošanā, tajā skaitā arī veselības aprūpes pakalpojumu nodrošināšanas mājās. Šī gada nozares budžeta ietveros mēs esam raduši iespēju uzsākt valsts apmaksāto enterālās un parenterālās barošanas maisījumu apmaksu ambulatorijiem pacientiem, lai nerastos situācija, ka izrakstoties nav stacionāra, pacientam finansiālu iemeslu dēļ nav iespēja iegādāties šo te speciālo pārtiku. Tāpat ir noteikti jāveicina primāra aprūpē strādājošo izpratni prasmes par paliatīvu aprūpu, par adekvātu sāpju terapiju. Un sadarbībā ar pašvaldībām, sociālajiem dienestiem mums ir jānodrošina, ka šis pakalpojums ir pieejams visiem un smagi slimie cilvēki no šīs pasaules aiziet cieņpilni. Un šogad noteikti mēs arī turpināsim virkni pasākumu, lai ne tikai paliatīvai aprūpē, bet vispār, lai veselības aprūpes pakalpojumi būtu pieejamāki. Un kā viens no svarīgākajiem darbiem, tas ir jānodefinē noteikti maksimālajā gaidīšanas laika, jāizstrādā vienota metodika rindai uz veselības aprūpes saņemšanu. Tāpat mēs turpināsim onkoloģisko pacientu aprūpes uzlabošanu un plānā ir paredzēt zaļā koridora audits un izveidot tā saucamo dzelteno koridoru. Tas ir algoritms, diagnostikas un ārstēšanās algoritms pacientiem ar recidivējošu onkoloģisko saslimšanu. Jo nereti ir situācija, ka cilvēks caur zaļo koridoru saņem šo pakalpojumu, bet vēlāk, kad ir saisinājumi, tad cilvēkam ir atkal jāstāv rindā un mēs ļoti daudz esam neapmierinātības no cilvēkiem saņēmuši. Attiecībā par cilvēku resursiem, tā ir viena no veselības ministrijas lielākajām prioritātēm, kā noturēt veselības aprūpē strādājošās sistēmām, kā šos cilvēkus piesaistīt reģioniem, lai motivētu ārstniecības personas strādāt reģionos, tiek īstenoti vairāk atbalsta pasākumi, kā piemēram vienreizēja pārcelšanās pabalsti par darbu reģionos, kompensācija par informācijas pieredzes nodošanu ģimenes ārstiem, kas pamet praksi, un jaunajam speciālistam, kurš to pārņem. Šobrīd ir noslēgti 433 kompensācijas līgumi ar ārstniecības personām, un visvairāk speciālisti ir piesaistīti Vidzemē un Latgalē. Par konceptuālo ziņojumu par māsu profesiju ministra minēja, šogad mēs strādāsim pie normatīvā regulējuma, lai šo ziņojumu arī varētu ieviest, lai ieviest arī šo tiem aprūpes māsu profesijas standartu. Mēs esam pārskatījuši rezidentūras ilgumu un lai nodrošinātu, piemēram, vairāk speciālistu bērnu jauniešu psihiatrijā, transfuzioloģijā. Pagājušajā gadā mēs saīsinājām rezidentūras ilgumu un tas ir arī vainagojies ar panākumiem, piemēram, uz bērnu psihiatriju, rezidentūrā, bērnu psihiatrijā bija diezgan daudz gribētāju.
Un tāpat šogad ar Latvijas ārstu biedrību turpināsim izvērtēt ārstu profesijas specialitāšu studiju ilgumu. Tiks izstrādāts ārstu palīgu profesijas standarts. Un tāpat vērtēsim arī ārstniecības personu sertifikācijas institūcijas un sniegsim priekšlikumus par uzlabojumiem to darbībām. Paldies, tas arī īsumā viss. Paldies, Šēmas kundzei. Turpinot uzlabojumiem, mazliet par slimnīcas pārvaldības uzlabojumiem. Pagājušajā gadā un šajā gadā Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas valsts priekšsēdētājiem Imantam Paeglītam vārds lūdzu. Tā man būs prezentācija. Kamēr tiek likt prezentācija, varu sākt jau. Jā, tad šobrīd esmu šeit, lai jums pastāstītu par to, kas ir paveikts tieši slimnīcu pārvaldības pilnveidošanā. Un pārstāvu šodien gan Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīcas, gan arī Latvijas Lielo slimnīcu asociāciju, tāpēc arī īsumā stāstīšu ne tikai par to, kas paveikts Austrumu slimnīcā, bet arī pārējās lielajās universitāšu slimnīcās. Man gan būs liels izaicinājums iekļauties noteiktā laikā. Es varētu par šo tēmu stāstīt kādu pusotru stundu, bet mēģināšu. Tātad pirmais, runājam par visām slimnīcām kopumā, tad, protams, galvenais uzdevums, kas arī ir izdarīts, ir faktiski mērķtiecīgi izmantots finansējums atalgojuma palielināšanai un ir būtiski samazināta ārtu māsu aizplūšana prom uz privāto sektoru un arī uz ārvalstīm. Mēs to jūtam vairāk kā tieši virsstundu skaita samazināšanās rezultāts, un arī faktiski mēs spējam daudz vietu arī samazināt vakances slimnīcās, piemēram, Austrumu slimnīcā. Šī gada laikā mums izdevies vakances samazināt par 18%. Ir uzlabota valsts apmaksāto veselības aprūpes pakalpojumu pieejamība. Kāpēc šis saistīts ar uzņēmumu, ar slimnīcu pārvaldību? Tāpēc, ka, protams, no vienas puses ir palielināts finansējums valsts apmaksātiem izmeklējumiem, bet no otras puses ir jāmaina slimnīcu pārvaldības modeļu un ierastā kārtība, lai varētu šos te izmeklējumus sniegt pēc iespējas vairāk un lai pēc iespējas mazāk būtu gaidīšanas laiks šiem izmeklējumiem. Šeit ir arī paveikti lieli soļi un faktiski procentāli var minēt, ka bērnu slimnīcā izmeklējuma skaits ir šī gada laikā palielināts par 10%, Austrumu slimnīcā pat par 27%, ja mēs skaitām visus izmeklējumus kopā. Ir uzsākta medikamentu, medicīnas preču uzskaita uz pacientu, tas arī zināmā mērā ir saistīts ar pārvaldību, jo mēs gribam panākt to, ka mēs precīzi varam sniegt atskaites par visu izdevumu uzskaitu uz pacientu, lai precīzi varētu redzēt, cik izmaksā katra pacienta ārstēšana. Ir noteikti stiprināta sadarbība starp universitāšu slimnīcām, kā es minēju, mēs esam pārstāvēti visi lielās slimnīcas, lielo slimnīcas atstācijā, un es domāju, ka tik laba sadarbība, kā mums ir šobrīd, laikam nav bijusi nekad, mēs sadarbojamies gan, lai pārņemtu labo praksi, kas ir vienā vai otrā slimnīcā, gan veicam kopējas iepirkumus, ir bijuši iepirkumi par elektrību gāzi, kas ir bijuši pietiekami rezultatīvi, un droši vien, kad arī tā turpināsim, esam apmainījušies ar pieredzi rīcībai ārkārtas situācijās, pēc, protams, visiem ārkārtas gadījumiem, kas notika Stradiņas slimnīcā, mēs varējām, protams, kad kopā domāt par to, ko vajadzētu darīt labāk arī pārējās slimnīcās. Un, protams, gribu pieminēt arī universitāšu slimnīcu iesaisti padomes locekļu kandidātu atlases plānošanā, kur mēs gan lielo slimnīcu asociāciju bijām iesaistīt, gan katru slimnīcu atsevišķu, kur mēs varējām izteikt jau no paša sākuma savas domas un vēlmes par to, kādām kompetencēm būtu jāatbilst padomes locekļiem. Par Austrumu slimnīcā paveikto gribu minēt par to, ka mēs esam ļoti daudz strādājuši pie tā, lai nodrošinātu Austrumu slimnīcas 5 stacionāru tāda funkcionāla apvienošana, kā jūs zināt, 5 stacionāri vēsturiski apvienot, bet tāda savstarpēja funkcionāla sadarbība īsti nav realizēta. Un tas, kas mums ir izdevies, ir ļoti liels projekts, bija apvienot neatliekamās palīdzības klīnikas un dienestas, un tas faktiski devis ļoti labu rezultātu. Pirmkārt, uzlabojusies pacientu drošība, proti visi pacienti vispirms tiek nogādāti Gaižzara
neatliekamās palīdzības klīnikā tiek pilnvērtīgi izmeklēti un tikai tad atkarībā no diagnozes tiek pārvestu, ja tas nepieciešams, uz citiem stacionāriem. Ir izveidots vienots laboratorijas dienests, kas faktiski ir devis arī diezgan lielu izmaksu ekonomiju. Šī gada laikā laboratorijas dienesta darbības rezultāts, ja zaudējumi laboratorijas dienestam ir samazināti pa 1,5 miljonu. Ir izveidota ar vienotu rehabilitācijas klīnika, un arī tas dod iespēju daudz labāk izmantot slimnīcas rīcībā esošos resursus. Atalgojuma sistēma mainīta, tas ir daudz, par ko ir daudz runāts, arī pēdējā gada laikā, par to, kad ir slimnīcās jāpārskat atalgojuma sistēmas, mēs faktiski jau šo lietu esam sākuši darīt, un vairāk struktūra vienībās ir mainīta atalgojuma sistēma, samazinot tieši piemaksu īpatsvaru atalgojumā un vairāk liekot uzsvaru uz pamatalgu. Ir veikts arī onkoloģisko pacientu plūsmas audits, krūtsvēža un plaušvēža pacientiem ir izstrādāts ieteikumu ieviešanas plāns, pie kā mēs aktīvi jau strādājam 20. Gadā. Vēl gribētu pieminēt arī klientu apkalpošanas funkcijas darbības uzlabošanu. Mēs spējam šobrīd Austrumu slimnīcā nodrošināt, ka zvanu vidējais gaidīšanas ilgums nav lielāks par 2 minūtēm, un gaidīšanas ilgums klientu apkalpošanas centros, kas ir reģistratūras, faktiski nepārsniec 15 minūtes. Arī optimizējot finanšu resursus, ar vien plašāk ieviešam konsignācijas principu noliktavās, nu, tas nozīmē to, ka mēs par tām precēm, kas ir slimnīcā, nemaksājam tad, kad viņas tiek atvestas, bet tad, kad viņas tiek izlietotas, kas mums diezgan būtiski ļauj efektīvāk izmantot slimnīcas rīcībā esošos finanšu resursus. Nu, un tā rezultāta Austrumu slimnīca 19. Gadu faktiski beigs ar mīnusu, par 40% mazākiem zaudējumiem nekā tas bija 18. Gadā. Par 20. Gadā plānoto visām slimnīcām kopumā, protams, liels izaicinājums ir turpināt atalgojuma sistēmas maiņu, un šobrīd visas slimnīcas pārstāvi ir iesaistīti arī domnīcā, kur domnīcas darbā, kur tiek aktīvi domāts par to, kādi varētu būt šie jaunie atalgojuma veidošanas principi. Visas slimnīcas ir iesaistītas arī jauno medicīnas tehnoloģiju plānošanas darba grupā, kas tūlīt uzsāks darbu. Tur faktiski ir doma tāda, ka lielās medicīnas tehnoloģijas ir kopēji jāplāno par visu Latviju, un tikai tad, kad ir realizēta šāda mērtiecīga plānošana, tad var attiecīgi investēt iekārt iegādē. Tiks nodrošināt un turpināt arī slimnīcu kopējie iepirkumi. Mēs ļoti cerīgi raugamies uz kopējiem medikamentu iepirkumiem slimnīcām kopumā. Protams, energoresursi un arī atkritumu pakalpojumi, protams, ja nebūs tā, ka atkritums varēs Rīgā izvest tikai viens atkritumu apsaimniekojums, tad, protams, tāda iepirkuma nebūs vajadzīga. Nu, protams, universitātes slimnīcas loma stiprināšana vispār kopumā, tas ir mūsu tāds asociācijas liels plāns un izaicinājums, kur mēs aktīvi pie šī jautājuma strādājam. Un šeit galvenais uzsvars ir to, ka universitātes slimnīcām ir jābūt ne tikai vadošiem medicīnas centriem, bet arī jābūt kompetenču centriem, kur jānodrošina apmācība, pētniecība, zinātne un arī metodiskā vadība. Par Austrumu slimnīcā plānoto 20. Gadā tātad turpināsim stacionāru funkcionālo apvienošanu un pārēju uz funkcionālo struktūru, protams, ar mērķi, lai efektīvi izmantot slimnīcas rīcībā esošos resursus. Plāns ir apvienot izveidot vienotu anestēzijas dienestu, veidot vienotu operāciju bloku pārvaldību, plānošanu un palielināt operāciju bloku veiktspēju. Un arī koncentrēt resursus stacionāru Gaiļazeres operāciju blokā. Arī plānots ir ķirurģijas koncentrēšana stacionārā Gaiļazeres, kas mums nodrošinās arī daudz labāku operāciju zāļu resursu izmantošanu. Pilnveidosim diagnostisko izmeklējumu plānošanas sistēmu ar mērķi samazināt gaidīšanas laiku stacionāros, jo nereti šobrīd ir tā, ka stacionāra guļ pacients un gaida, lai varētu viņam veikt izmeklējumu, kas, protams, palielina kopējo ārstēšanas ilgumu. Tur, protams, mums ir jāsabalansē izmeklējumu, kas tiek veikt ambulatoriem pacientiem un stacionāru pacientiem.
Hausam slimnīcā šobrīd aktīvi ievieša medikamentu elektroniskās ordinēšanas sistēma. Tā ir sistēma, kur ārsti elektroniski nozīmē zāles medikamentus pacientiem un tālāk jau medmās saņemot šo te ārsta norīkojumu spēj precīzi izpildīt, arī atzīmējot sistēmā par konkrētiem medikamentiem, kas ir iedots pacientam. Protams, ka tā ir pacienta drošība, kā jūs minēju, un arī precīza uzskaite uz pacientu. Līdz gada beigām plānots šo sistēmu ieviest visās ārstniecības struktūru vienībās. Mēs plānojam arī turpināt attīstīt klientu apkalpošanas funkciju un nodrošināt, ka klientu apkalpošanas speciālisti arī ārstniecības nodeļās, ko tas dod, faktiski mēs panākam, ka to darbu, ko var nedarīt māsa, dara jau cits speciālists, respektīvi visas papīra lietas, kas vajadzīgs, kas joprojām vēl ir daudz, un arī informācijas ievadīšanas sistēmās to var darīt klientu apkalpošanas speciālists, bez tam, ka, protams, klientu apkalpošanas speciālists laipni sagaida pacientu un laipni arī pavada viņu uz mājām un pierakst viņu uz visiem nākošajiem nepieciešamiem izmeklējumiem. Un krājumu un debitoru samazināšana par krājumiem jau minēja, tas ir turpmāk arī šīs konsignācijas principa attīstīšana. Debitoru apjomu samazināšana, tas ir darbs, ko mēs šobrīd aktīvi jau veicam un faktiski tie ir mūsu slimnīcas parādnieki, kas katru gadu līdz šim ir bijuši apmēram 500 000 eiro apmērā. Šobrīd mums šo procesu izdodās daudz labāk organizēt un sakārtot, un kā viens no iemesliem, faktiski kāpēc veidojušie parādi, tas, ka mēs slimnīcā nespējam saulēcīgi izsniegt cilvēkam rēķinu, un, protams, ka nevaram gribēt, lai pēc tam kāds disciplinēti un godprātīgi apmaksātu, ja mēs pat nespējam saulēcīgi iedot rēķinu. Tas ir darbs, kas tiek šobrīd jau faktiski ir izdarīts, un arī tas dos slimnīcai iespēju daudz labāk izmantot tās rīcībā. No resursu, kuri var nonākt slimnīcas rīcībā. Tas man īsumā viss. Paldies. Paldies, Pārglīša kungam. Ceļam, ja mēdīja pārstāvjums, kādi jautājumi būtu? Jā, Pārglīša, nozīrīšana, jums ir mēdīšu procesu, ja jūs nevarat nerunājat, bet jūs ir patiekas tālu jūs šobrīd, ar atalgojumu. Es varu pastāvties. Ar atalgojumā nepieskāros tādēļ, ka tas nav veselības ministrijas veikums, ja, mediķu protesti. Mēs visādā ziņā līdzējām un arī es pati konsolidēt nozares viedokli, bet, protams, tā ir bijusi ārstu biedrības, jauno ārstu asociācijas un arotbiedrības iniciatīva praktiski to darīt. Ar atalgojumu modeli ir tā, ka darbu mēs sākām 3 nedēļas atpakaļ un tās ir 4-5 stundu ilgas tādas darba sesijas katru nedēļu. Šobrīd mēs esam saplānojuši arī februāri uz priekšu un šobrīd darbs notiek. Vienošanās darba grupā ir tāda, ka detaļas līdz un diskusiju šo apmēru un gaitu mēs nepubliskojam. Bet ar starpziņojumu janvāra beigās ministru kabinetu iepazīstināsim un februārī šim konceptuālajam piedāvājumam būtu jābūt jau pieejamam sabiedriskai plašākai vērtīšanai. Lūdzu, atskatās vai tās? Jūs minējāt, ka jums ir izdevies samazināt 18% vāpēršu skaitu. Jūs varbūt varat pateikt, varbūt jums tur bija rakstīts, no šeit es neredzu, kā šobrīd ir vakanšu skaits, medmāsām, no vispār personālu, jums ir? Situācija ir, kā es teicu, daudz labāk nekā gada sākumā, bet, protams, kad vakans ir pietiekami daudz vēl, un lielā mērā tas ir atkarīgi. Ja runā par ārstiem, tas ir tās pašas specialitātes, anesteziologi, piemēram, un medmāsām, protams, situācija uzlabojās, bet es nevaru teikt, ka viņi ir labi. Bet cik daudz trūkst? Es šobrīd nepateikšu precīzu ciparu. Es, ja ir nepieciešams, varu aizsūtīt. Paldies. Vēl kāds jautājums? Jā, mums jautājums arī par slimnīcām. Tik vienāds arī, ka viens no ministrijas prioritātēm ir kapitāla
principi, varbūt tikai ministri mēs pailīšu mums ar dokumentēt, tad kas mums šogad sagaida? Jūs minējāt, ka lielajās koncentrotās svarīgākie būtis kādi pakalpojumi, bet varbūt kaut ko vēl konkrētāk, teikt, ko mēs virzinies ar slimnīcās Nu, šogad budžeti jau ir plānoti visdrīzāk būtiskas izmaiņas šogad mēs nevaram ieviest, bet tā ir situācijas apzināšana, kas ir sākta pagājušajā gadā, šogad novedot to līdz galam, lai 21. Gadā to varētu realizēt. Tas ir arī attiecināms uz šo topošo atalgojumu modeli, kura principu jau arī Paeglīša kungs iezīmēja, ko slimnīcas dara neatkarīgi no tā, vai ir premjera rezolūcija vai ministrija pie tā strādā. Proti, to diktē loģika. Cilvēki vēlas lielāku skaidrību, lielāku sadaļu pamatalgā, kas nav mainīga, ar mazāku piemaksu skaitu, tātad skaidrāku spēles nosacījumus. Un slimnīcu vadība ir tai frontes pirmajā līnijā, kas ikdienā šos jautājumus risina. Tas, pie kā mēs strādājam ar šo atalgojumu modeli, visdrīzāk arī šo vēl precīzāk aprakstīs pieeju, nosakot tādu darba laika ekvivalentu, pasakot, ka par 8 stundu darba dienu stacionārā mediķim ir jāizdara noteikts apjoms darba, tik daudz dežūras, tik daudz manipulācijas, tik daudz ambulatorā darba un par to pretī garantēti tiek nodrošināts noteikts atalgojums, protams, ar instrumentiem, kas paliek kā stimuli vadītāju rokās ar piemaksām par intensitāti un vēl. Tā kā to mēs ceram šogad dabūt gatavu savukārt par pakalpojumu koncentrāciju. Nu, varu minēt vienu piemēru, kas jau šobrīd praktiski notiek. Tas ir Liepājā pie jūras slimnīcā onkoloģijas palīdzības nodošana no Piejūras slimnīcas, kas ir bijusi vēsturiski un ir pildījusi nozīmīgu lomu gadus atpakaļ Latvijas veselības aprūpes sistēmā, nododot šo onkoloģisko palīdzību un aprūpi Liepājas reģionālā slimnīcā, kur ir nesalīdzināmi lielāka intensitāte, kas nozīmē medicīnas personāls gan operē, gan aprūpē lielāku pacientu skaitu, kas ir sava veida arī profesionalitātes un kvalitātes garants. Un tieši šo principu tad pēc slimnīcu audita attiecināsim arī uz jebkurām pārējām specialitātēm un nozarēm veselībā. Tātad situācija, kad kādā no Latvijas ārstniecības iestādēm, piemēram, dzemdību palīdzība tiek sniegta, nesasniedzot šo kritisko drošībai un profesionalitātei svarīgo, piemēram, 500 dzemdību atzīmi, es ceru, ka šajā gadā mums būs detalizēts, es neceru, es zinu, mums būs absolūti detalizēts, skaidrs plāns, kā mēs turpmākajos gados tad veicam šo pārēju uz lielāku koncentrāciju tiem pakalpojumiem, kas prasa lielāku apgrozījumu tieši pacientu drošības dēļ. Un skaidrs tur iezīmēs universitāšu slimnīcu ārkārtīgā loma, kas nevien veiks šos sarežģītos pakalpojumus, bet arī tas konsensus ir, ka universitātes slimnīca tad katra uz savu Latvijas pusi Daugavas abās malās ir tad arī metodiskais un atbalsta centrs kolēģiem reģionos. Un mazliet papildu jautājums, es esmu tā piemēram par šo tā pašu dzemdniecības specialitāti. Tad kā šobrīd jau ir kaut kāds, jau kaut kāds audits vēl nav, bet cik ir apzināts tās slimnīcas, kurā varbūt tā šīs pakalpojumas iespējas vairs nākotnē nevarētu vairs nodrošināt? Es šoreiz minēšu divus tādus kritērijus, kas ir zināmi bijuši arī Latvijā daudzus gadus, bet dažādu vēsturisku un sentimentālu apsvērumu dēļ šie kritēriji nav piemēroti aprūpes standartu definēšanā tik strikti, kā to dara citur. Viens ir dzemdību skaits iestādē,
Ja? Tātad mēs joprojām vēl esam pielaidīgāki ņemot vērā Latvijas specifiku vai iedomāto specifiku, kādēļ tieši pie mums nevar sievietes šo dzemdību aprūpi dabūt koncentrētākās vietās. Un otrs ir, ko pasaulē nedara, nedzemdē monoprofila slimnīcās, proti dzemdību palīdzība tiek sniegta daudzprofilu slimnīcās, kur nepieciešamības gadījumā vai dzemdētājai vai bērniņam ir pieejama nekavējoties pilna spektra medicīniskā palīdzība. Tātad šo es šobrīd minētu kā divus lielumus, kas Latvijā, kā jau es minēju, arī pašiem slimnīcu vadītājiem sen ir bijuši zināmi, bet ir vienkārši bijusi iespēja tā kā sarunāt un to pārējais periodu pavilgt garām, garāku. Mana apņemšanās ir šo vēsturisko mantojumu tomēr atstāt pagātnē un organizēt veselības aprūpi tā, kā to iesaka labākie standarti un arī, kas garantē drošību. Labi, paldies, kolēģi, par klātesmību un paldies.